Pa vienam viena seniori ierodas saņemt sēklas, stādus, mēslojumus un dārza darbarīkus, lai uzsāktu darbošanos piemājas dārziņos. Otro gadu ar Borisa un Ināras Teterevu fonda atbalstu projektā pats savam saimes galdam palīdzību saņem Kuldīgas senioru skola. Šogad atbalsts ir 33 dalībniekiem. Skolas vadītāja Ruta Orlova atzīst, ka šī iespēja senioriem un viņu ģimenēm ir kā ilgtermiņa nodrošinājumi zemkopības darbu veikšanai un pārtikas sagādāšanai savam saimes galdam. Nu, mēs esam diezgan kautrīgi, neskatoties uz to, ka mums tiešām vajag. Bet tā, iedrošinoties no pagājušā gada, ja, mēs vairāk jau prasam instrumentus, ja, mēs vairāk prasam tie darbarīki, ja, mēslojumu drošāk, arī visādas citas piedevas zemē pret kaitēkļiem, dažādus līdzekļus un sēklas jau pats pa sevi. Ne visu veikalā var nopirkt, bet mēs uz pārskaitījumu to varam iegādāties un mēs viņiem varam piedāvāt. Un to, ka tas ir fiziski nepieciešams tiem, kuriem ir šīs ļoti mazās pensijas. Pēn Kuldīgas seniori sākuši izmantot arī Zoom platformu, tādēļ projektā ieplānota arī attālināta lekcija. Šogad šī atbalsta saņemšanai senioru skaits ir audzis. Pagājušajā gadā mēs plānojām 15, bet bija 28 saimniecības. Šogad mēs palielinājām, plānojām 25, bet nu ir 33. Ja. Būs vēl tikai tādi, kuri pieteikušies uz stādiem, jo stādus mēs dosim maija sākumā. Kurmāles pagasta iedzīvotāja Raita Kuršinska pirmo gadu bez maksas saņēmusi nepieciešamās lietas dārza darbu veikšanai. Es domāju, ka tā ir ļoti brīnišķīga lieta, jo visu mēs nevaram iegādāties. Dārzs piederumu, labs vai dakšas, un siltumnīca plēva. Kuldīgi seniori izmanto un atsaucīgi viss ir un arī piedalās visās akcijās un sapulcēs un nodarbībās ļoti aktīvi pārpas 100 cilvēkiem ir. Vietējā iedzīvotāja Ausma Rasma Berga šajā gadā vēlējusies kartupeļu, gurķu, tomātu un puķu sēklas. Pagājušajā gadā man izauga ļoti skaista paprika, ļoti laba. Un, protams, tomāti, gurķi, nu, to, ko no sēklām paņēma. Un ziedi man ļoti skaistas bija gladiolas izauga. Vienkārši nu, brīnišķīgi tādiem lieliem ziediem. Un es uzskatu, ka tāds pabalsts ir vajadzīgs pensionāriem un ir sevišķi tiem, kam ir mazāks pensijas šo laiku. Jā. Nevar atļauties nopirkt visā kā. 10 kilogrami. Jā, šitie agrietevi. Savukārt Kuldīgas rajona invalīdu biedrību projektā iesaistījusi 37 mājasaimniecības no Kuldīgas, Skrundas un Alsūgas novadiem. Biedrības vadītāja Lidija Petrevica atzīst, ka šāds atbalsts biedriem dos iespēju ietaupīt līdzekļus, kurus varēs izlietot citām neatliekamām vajadzībām. Daudzi arī atbildēja, ka viņi brīvo laiku pavada maz dārziņā un paši sev sarūpē svaigus dārzeņus bez ķimikālijām. Tas ir ļoti būtiski. Tad nolēmām startēt šajā projektā. Pirmais bija sēklas, otra lielākā bija darbarīga. Un tad tikai daži kādu mēslojumu un nedaudz kartupē sēklas. Varēja just, ka biedri vēl tādi nu, kautrīgi, pat varētu teikt neticīgi, ka tiešām tas ir viņiem pa velti. Projektā plānotas arī dažādas aktivitātes. Dalībnieki saņem speciālistu un dārzkopības entuziastu padomus, lai izaudzētu pēc iespējas labāku ražu. Un mēs arī esam paredzējuši divus seminārus, divas tikšanās reizes, ko mēs nosaucām par labo padomu dienu, pēcpusdienu. Un uzaicināsim gan pieredzējuši augkopības nozares speciālistus un arī paši biedri savā starpā padalīsies ar savu pieredzi. Rumbas pagasta iedzīvotāja Inita Lastovska jau uzsākusi pavasara darbus, tāpēc īpaši priecīga par piešķirto atbalstu. Man piedāvāja vai negrib kāds darbarīkus vai ko, ka vajag vai sēklas, vai ko. Es teicu, kāpēc tā nē, jo kā nekā es esmu invalīda pati un tā naudiņa vajadzies. Tāpat ir maz nodrošinātā. Un šitas ir lielākais prieks, ka vispār šitas ļoti labs atbalsts ir. Visu likšu lietā. Man ir mazmeita, ko es audziņu, tās arī palīdz darboties un vīru liek pie darba. Katram vajag darbarīku. Saimniecībā jau noder viss. Tagad ir sevišķi, kad ir sēklas, ir darbrīk nolietojās un arī mēslojums un galvenais jau sēklas kādas var iegādāties un arī darbrīks, protams. Un pavasaris, jā, tagad tieši arī sāksies, apžūs un sāksies tie darba arī jau sādīt, sēt kaut ko. Plējus būdā jau tur var rušināties jau un var darboties, ja grib, nav slinkums tikai.
Projektā pat savam saimes galdam šogad atbalstu ieguva 20 bezpeļņas organizācijas. Tās 625 Latvijas mājasaimniecībām sniegs atspērienu dārza darbu uzsākšanai. Pērn atbalstu saņēma 350 mājasaimniecības. Boris un Ināras Teterevu 2010. Gadā nodibinātais ģimenes labdarības fonds atbalsta izcilas un sabiedrībai noderīgas iniciatīvas un veicina kultūras, mākslas un izglītības attīstību Latvijā un pasaulē. Anna Kožarenoka, Matīs Lejas, Krundas televīzija.